Bet tēma, manuprāt, ir svarīga, tāpēc, ka ik pa brīdim man ir šādi te jautājumi tieši par magniju, neskatoties uz to, ka es nezinu, vai ir kāds vēl cits uztura bagātinātājs, par kuru tik daudz un bieži un no visiem stūriem un visa, kam nav slinkums, runā un pārdod un tirgo, un katrs slavēs savu un aptiekas atkal savu, un īstenībā tajā visā lielajā informācijas daudzumā var arī apjukt. Tāpēc man radās tāda vēlme ierakstīt šo iziet laivā, un lai paliek šis ieraksts, salikt pa plauktiņiem. Skaidrs, ka mēs šovakar nevaram tādā īsā sarunā izrunāt absolūti visu par magniju, tas vispār nav iespējams, jā, man par magniju, ne tikai par magniju, par galvenajiem uzturbagātinātājiem ir atsevišķs vesels kurs, bet šovakar ir tos galvenos jautājumus, tātad salikt pa plauktiņām tur, kur cilvēki iekrīt, kur iekrīt tajās lamatās. Man ir tāda savu Inguna Priedniece. Man ir, aptuveni 30 gadu pieredze šajā jomā, uzturs un uzturbagātinātāji un tā tālāk. Man pašai priekš sevi šī tēma ir interesanta. Es neesmu ārsts, uzreiz saku, bet jums ir jāsaprot tādu lietu, ka uzturs, jā, tas, ko mēs ēdam, un tajā skaitā arī uztura bagātinātāji, tas ir tas, kur katram ir, tomēr nepieciešams orientēties. Jā, arī veselam cilvēkam ir jāprot tajā visā orientēties, jo galu galā, savādāk mēs tērējam naudu, jā, tērējam naudu par mārketingu, tur, kur to varētu netērēt, un nopērkam, ja konkrēti runājam par magniju, tādu magniju, kas mums neder, jā, un brīnamies, kāpēc mums nav rezultāts, un tad sakam, vai tas vispār ir sūds, tas ir vajadzīgs, tas vispār nedara. Ja mēs lietojam kaut kādas lietas nepareizi, ne tādā veidā, kā viņas ir paredzētas, jā, tad mēs nevaram gaidīt nekādu pozitīvu rezultātu. Tāpēc man likās svarīgi šo te visu tā kā salikt pa plauktiņam. Lūk, jā, tātad par ko mēs šovakar parunāsim, jā, kāpēc vispār, jā, kāpēc magniju mums vajag, jā, kuru magniju, pareizāk sakot, magnijs jau viens un tas pats, vienkārši magnijs ir metāls un viņš nav, viens. Viņš vienmēr ir ar kaut ko kopā. Jā, un lūk, no šī te varianta arī rodās pie dažādiem nosaukumiem. Magnija bisglicināts, magnija citrāts un magnija malāts un tā tālāk. Jā, un šo te ir svarīgi ņemt vērā. Tāpēc mēs tieši par šo te pie tā pieskarsimies, jums būs skaidrs beidzot, jā. Parunāsim par to, cik daudz magniju vajag lietot un kāpēc vienam palīdz, otram nepalīdz, jā, un vai tiešām tas magnijs, kurš maksā 5 eiro, ir sliktāks par to, kas maksā 35 eiro un vairāk, jā, un kāda tā cena veidojās, un uz ko īstenībā ir jāskatās, lai saprastu, cik tad patiesībā, kurš ir lētāks, kurš ir dārgāks, jo vienkārši paskatoties divas burciņas, tā plauktā viena 5, viena 35, jā, nav teikts, ka tas, kuram ir 35, viņš tur ir īpaši, pareizāk sakot, tas, kur 5, nav teikts, ka tas tur ir sliktāks par to, ja? Par to dārgo, ja? Tad par to mēs te šodien runāsim. Tie, kas klausīsies, teiksim, vēlāk, būtu ļoti forši, ja jūs tagad komentāros ierakstītu, vai jūs lietojat magniju, un ja jūs lietojat magniju, tad kādu magniju jūs lietojat. Jā, ja jūs īsti nezināt, jūs varat paņemt to burciņu vai paciņu iepakojumu, paskatīties, kas jums tur ir rakstīts. Tad būs vienkārši tā interesanti, kādus magnijus, kurš ēd. Un jā, var atklāt noslēpumus, jā, variet uzrakstīt arī kāpēc, kādu nolūkam jūs to lietojat. Tas ir tā, ja jūs vēlaties, jā. Parasti asociācija ir magnijs, jā, kas pirmais ir nāk prātā, kam, ja mums ir krampji, vēl vajag magnijs, nerviem, jā, tātad nevaram mēs gulēt, slikts miegs, nevaram aizmigt, jā, tātad magnijs, jā. Tas ir tas, kas ir pirmais, kas nāk prātā, bet tas, par ko īsti neviens laikam neaizdomājās, ka magnijs primāri ir priekš enerģijas ražošanas. Ja mums nav magnijs, tā nekad nav, ka viņa nav. Jā, tāpat mēs kaut ko ēdam, mēs ar uzturu viņu dabūjam, un tā nav, ka mums ir 0 magnijs, jā, tad ja mēs nevarētu dzīvot. Bet ja mums magnijs ir par maz, magnijs trūkst, tas uzreiz atsaucās uz mūsu enerģiju, tāpēc, ka mēs esam pieraduši skaitīt kalorijas, jā, tā ir enerģija. Kalorijas attiecās uz pārtiku. Tas ir pārtikas produktu enerģija, ir pieņemts mērīt tādā mērvienībā kā kalorijas. Kalorijas nekādā veidā neattiecās uz mūsu enerģiju.
Tātad katrā šūnā ir tādas mazas spēkstacijas, jā, es bišķi novērsos un domu pazudu, es vēlāk pateikšu. Tikai eritrocītos nav, visās pārējās šūnās ir, un tur tiek ražota mūsu enerģija tā, ko mēs izmantojam dzīvošanai, lai mēs varētu kustināt roku, jā, lai es tagad varētu runāt, lai jūs varat klausīties, lai mēs varētu jebko darīt, lai vispār mēs varētu organisms dzīvot, jā, uzturēt temperatūru, visu pārējo, jā, tad to enerģiju ražojam mēs paši. Un šis te process, tas ir tur ļoti tāds sarežģīts bioķīmisks process, tur notiek daudz reakcijas, un viens no tādiem svarīgiem kofaktoriem tajā visā procesā ir magnijs. Viņam ir ļoti svarīga loma. Un ja mums magnijs trūks, mums nebūs enerģijas. Jā, tas, ko jūs zinat, kas tur mums vajadzīgs enerģijai, un kas vēl, un dzels, protams, spēlē lomu un tā tālāk, bet magnijs arī ir ļoti svarīgi. Mitohondrija saucās tās spēkstacijas, ja? Kur mums ražojās mūsu enerģija. Un līdz ar to tad enerģiju izmanto kas mūsu muskuļi, lai ir kustas sirds, lai var strādāt, smadzenes, lai var domāt, ja? Mūsu aknas imunitāte visam ir nepieciešama enerģija, un līdz ar to tad magnijs, ja, ir vajadzīgs katrai no mūsu šūnām. Tāpēc magnijs ir viens no tādiem elementiem, kas saucās makroelements, salīdzinoši viņš ir vajadzīgs mums daudz. Jā, ir kaut kādi mikroelementi, kur mums vajag ļoti maz, bet tas nenozīmē, ka viņi nav svarīgi, bet magnijs ir tas, un mēs viņu katru dienu, jā, mūsu organisms viņu izmanto šajās visos procesos, jā, un tāpēc mums magniju vajag uzņemt katru dienu. Mums vajag viņu uzņemt katru dienu, tāpēc ir jāskatās, ko mēs ēdam, vai mēs ēdam tos produktus, kur ir magnijs, vai mēs viņus vispār neēdam, varbūt mums negaršo, jā. Un, ja mēs saprotam, kā faktiski mēs ļoti maz ēdam tādus produktus, kur varētu būt magnijs, jā, tad loģiska izvēle ir tas, ka man ir jānopērk magnijs, vai no aptiekā, vai no internetā, tas vairs nav tik būtiski, kur jūs izvēlaties pirkt, jā, vienkārši tā saprašana, ka bez magnija mūsu dzīves kvalitāte nebūs high level. Ja? Tāpēc arī tās izpausmes, tie simptomi, kā sauc, ja, kas norāda uz to, ka mums tas magnijs trūkst, arī ir tik dažādi. Ja, tāpēc vienam ir numugurums, kādam citam ir krampji. Protams, magnijs nav vienīgais iemesls, kāpēc var būt krampji, bet tas ir viens no, ja. Vēl citam tas paužās kā trauksme vai bezmiegs, vai ļoti daudz dažādos veidos var izpausties mums. Tas, ka mums ir, mums tā kā klauvē, mūsu organismus mums klauvē un stāsta, hey, hello, mums šeit beidzās rezerves, ja, mums tikai jau pietrūkst. Un tieši tāpēc nav tāda viena magnija, nav tādas vienas vielas, kas varētu atrisināt visas problēmas, ja, visi minerāli, vitamīni un visas pārējās lietas, kas ir vajadzīgas, negribu iet dziļumā šodien, ja. Ir saistīts cits ar citu. Viņi strādā viss kopā. Nav tā, ka viens pats darbojās pats par sevi. Ja? Kā magnijam ir vajadzīgi arī vitamīni, kā kofaktori, olbaltumvielas, aminoskābes. Ja? Tā kā lūk, tas viss ir kopā. Ja? Un šajā te sakarā ir tādas sastāvdaļas, teiksim tā, jo es vienkārši negribu iet kaut kādām dziļumos iekšā. Ir sastāvdaļas, kas viena otru tā kā pastiprina, un ir tādas sastāvdaļas, jā, kaut vai tie paši minerāli, kas konkurē viens ar otru. Un šeit parādās tas variants par to, kad tad dzert to magniju, ar ko kopā var dzert, ar ko kopā dzert nevar, jā, jo kas notiek? Nekas jau slikts nenotiek. Ja? Tu tāpēc nepaliks ne slims nekāds, vienkārši jādzer kopā tos, kas viens ar otru konkurē. Tad viens mūsu organisms kādu no tā paņems, un kāds paliks vienkārši aiz borta. Ja? Vienkārši, jo viņi izmanto tā kā vienas durtiņas, pa kuriem iet iekšā, un tur var iet zināms skaits, teiksim, cilvēku. Un, ja pirmie pamanās iespraukties pa priekšu, teiksim, magnijs, viņš tur tiek iekšā. Ja pa priekšu iemanās iespraukties, piemēram, kalcijs, tad kalcijs tur tiek iekšā. Ja magnijam vairāk vietas nav. Tā tas strādā. Ja, bet, ja, un vēl ir jāsaprot tāda niansīta, ja. Te var rasties jautājums, kā tad ir tie uztura bagātinātāji, kur jau ir salikts kopā, piemēram, magnijs tur ar kalciju, varu un tā tālāk, vai kas ir vispār multivitamīni, kur ir vitamīni un minerāli kopā, jā, un tur viss ir. Un tātad, ko tad to nedrīkst ēst, nedrīkst dzert? Nē, te ir jāsaprot tāda ļoti svarīga, šī ir svarīga, piefiksējiet un kaut kur sev pierakstīt, svarīga ļoti lieta. Tad, kad tev nav deficīts magnija,
Bet tu vienkārši saproti, ka tu ar uzturu, nu tev negaršo tie pārtikas produkti, vai tu nesenāk, piemēram, tik daudz dārziņus apēst, ja, vai tie zaļie dārziņi īsti neiet pie sirds, vai ziemā, teiksim, nav svaigu, un tu negribi, un tu vienkārši saproti, ka tev vajag, tā kā profilaksei, nu, drošības pēc vajadzētu tā, lai to paēst, tā kā ar uzturu bagātinātāji. Ja tas ir profilaksei, ja, tas nozīmē, ka tās ir mazās devās, un mazās devās, ja viņi ir visi kopā, tad ir ok. Tad visiem pietiek vietas. Viņi tur viens otru neizkonkurē, un cik nu viņi tur kaut kā nebūtu, kurš pa priekšu, kurš pēc tam, jā, bet visi pa tām durtiņām sajiet iekšā, un viss ir kārtībā. Tur neizveidojās konkurence. Šī te konkurence, jā, kur ir tiešām jāskatās, ko ar ko kopā ēst, ko ar ko kopā neēst, ir tāda, ja jūs esat konstatējuši sev, ka, nu, man točna, teiksim, tagad trūkst, kaut kas no tā trūkst, jā, vai tur magnīs trūkst, vai kalcijs vai dzelzs vai kaut kas, un tu jau tādās lielākās devās tātad ēd, jā, un šajā gadījumā tad ir tiešām jāskatās un jāliek atsevišķi, jā, ja tu tagad apēdi magniju, tātad to, ar ko viņš konkurentu, tad pēc 2-3 stundām sēdam, jā. To vienā dienā var ēst, vienkārši vienā reizē nevar ēst, jā, lai viens paspēja jau tur aiziet un iet tur, kur vajag, un pēc brītiņa, jā, kad atkal durvis ir vaļā, mēs varam ēst citu. Es ceru, ka šis ir ļoti svarīgi. Šeit vienmēr cilvēkiem sajūg. Jāsaka, bet tie tur kopā neiet, kā viņš tajā burkā ir, tad to man pirkt nevar, un vai to man var, jā, tad profilaksē visi, kas ir tur kišmiš, kopā nelielās devās, to profilaksē būs ok. Tur nekas nenotiks, jā. Bet, ja tu gribi, teiksim, jau tādās normālās devās, ka tu konstatēji, ka tev jau ir iztrūkums un tev vajag šobrīd papildināt, tad ir jāskatās, ar ko ēst kopā un ko atsevišķi. Par to es vēlāk pieminēšu, ja? Tā. Bet tagad atgriežamies pie tā, kad ir dažādi tie magnija nosaukumi, ja, un kā jau es teicu, tas ir atkarīgs nevis no magnija. Magnijs visur ir viens un tas pats. Nu, magnijs ir magnijs. Bet tas ir otra sastāvdaļa, ar ko tas magnijs ir kopā, jā, tajā uzturu bagātinātājā. No tā ir atkarīgs arī nosaukums, un no tā ir atkarīgs, kā šis te uzturu bagātinātājs tev strādās, kādus viņš tev dos pozitīvus rezultātus, jā. Jo cilvēks pērkot magnija citrātu vai bisglicinātu vai vienalga magnija taurātu, cilvēks domā, skatās, man vajag magniju, nav svarīgi, kā tur nosaucās, magnijas, es pērku ar domu magnijas. Bet tā otra sastāvdaļa, viņa arī dod savu rezultātu. Un tāpēc ir svarīgi izvēlēties to, kurš jums konkrētā situācijā dos vislielākos plusus. Nu, paskatīsimies tādus, kas ir vispopulārākie. Piemēram, magnija citrāts. Nu, magnija citrāts ir absolūti universāls, viņš labi uzsaucās, tas ir magnijs kopā ar citronskābi, un ja mēs runājām, mums pieminēja to, ka magnijs piedalās mums enerģijas ražošanas procesā, tad citronskābi arī piedalās enerģijas ražošanā. Nu, vienīgais ir ar magnija citrātu ir jāskatās, kam ir ļoti, varbūt tās jau tā, problemātisks vēders, jā, caurējies bieži un šķidrs vēders. Bet kamēr jūs nesat savu vēderu savaduši kārtībā, jā, tad ļoti uzmanīgi ar citrātu, jo citrāts arī var jums vēl padarīt mīkstāku to vēderu. Bet tā principā ir diezgan arī laba uzvilkšanās spēja, un citrāts ir tāds gan cenās pieejams, gan arī aptiekā varat pirkt citrātu, bet jāskatās, lai tur ir citrāts, lai tur nav nekādu citu piemaisījumu. Par to mēs vēlāk pieskarsimies, ja? Tālāk ir magnija malāts. Tas ir magnijs kopā ar ābolskābi. Tās visas organiskās skābes arī ir enerģijas ražošanai. Un, ja citrātu, viņu var no rīta pa dienu, var arī, teiksim, pēcpusdienā, nu, tur var būt individuāli skatīties, tas kas attiecās uz malātu noteikti nevajag ēst vakarā. Jo man arī ir bijuši konkrēti tādi cilvēki, klienti, kas saka, nu, es ēdu magniju priekš miega, man miegs nevienā acī, man tiešana, un tas magnijs nestrādā, nu, es jautāju, kādu tu magniju ēd. Viņi saka, magniju malātu, es saku, nu, mīļā, ja tu ēdīsi magniju malātu, tad tu točnā dancosi līdz pusnaktī, nevis gulēsi. Magniju malāts ir
ļoti labs enerģijas avots, ļoti labi tieši tie, kas sporto, vai arī kas vienkārši, kas nevis kā sportisti, bet paši priekš sevis, tur soļošana, skriešana, pirms sportā savām nodarbībām ļoti labi ir izdzert šo te magnīju malātu, jums būs enerģija un spēks, un pēc tam, pēc šī te vingrinājumiem, pēc soļošanas, pēc sportošanas vienkārši nesāp muskuļi. Jūs būsiet ļoti, ļoti patīkami pārsteigti, jā, tādā veidā strādā magnīja malāts. Tāpēc mēs viņu atceramies, mēs viņu ēdam kaut kad pa dienu. Kāpēc es saku kaut kad? Tāpēc, ka principā magniju var ēst neatkarīgi no ēdamreizes, ja jums ir kuņģis kārtībā. Ja jums ir jutīgs kuņģis uz visu kaut ko tāds, tad labāk ir kopā ar ēdienu vai tūlīt pēc ēšanas. Bet tas ir tikai tāpēc, ja jums ir tāds ļoti reaģē kuņģis. Ja jums kuņģis nav kairināts un ir viss vesels, tad praktiski nav nozīmes, kad jūs no magnija apēdat. Tālāk, viss man liekas, vispopulārākais, kas no visiem stūriem skan, tad ir magnija bisglicināts. Ir glicināts un ir bisglicināts. Es negribu šodien iedziļināties tur tajā atšķirībā, kāda tā ir. Drošāk un labāk ir pie bisglicinātu. Tas ir 100%, tas ir helātu tātad savienojums. Tur ir magnijs kopā ar aminoskābi. Tātad ar glicīnu, un šis ir tas, ko ir, ja mēs gribam labāku miedziņu, ja mēs gribam relaksu, tad šis ir tas vakara magnijs, kurš palīdzēs jums nomierināties pirms miega un vieglāk aizmigt, jo glicīns pats par sevi arī ir tāds kā relaksējošs, nomierinošs, tikai jāatcerās, ka tās nav miega zāles, ka tas ir vienkārši tāds relaks. Un šeit ir vēl viens tāds blakus lieta, ko vajag atcerēties, kad magnija bisglicināts var pazemināt asinsspiedienu. Paskatieties, jūs paši zinat, kāds jums ir spiediens, un tātad paskatieties, vai nav tā, ka jūs iedzērāt magniju, jums tāpat ir zemes, iedzērāt magniju bisglicinātu, un jums galva sareiba, un jums tā kā nesaprotiet, kas notiek, To vajag ņemt vērā. Vēl ir magnija treonāts, tas ir rekomendē tieši kā efektīvāko no magnijiem, kas palielina magnija pieejamību smadzenēs. Tas nenozīmē, ka citi nekādā veidā tur nenokļūst. Šis ir efektīvāks, tātad smadzenes, atmiņā, koncentrēšanās, kognitīvā funkcija, tātad prāta spējas. Ja jums magniju gribās šādiem mērķiem, tur gatavoties, sesijai, eksāmeniem, tātad magnija treonāts būs efektīvāks. Un vēl jāatcerās, teiksim, par bisglicinātu, ka viņam tomēr ir tas nomierinošais efekts, kad no rīta droši vien, ka nebūs labs variants viņu dzert, it sevišķi jums ir jāiet uz darbu, uz mācīties vai vēl kaut kur, var jums uznākt miedziņš, piemēram. Tā, vēl ir tāds magnijs kā magnija taurāts, tas ir nervu sistēmai, sirdī un elektrolītu līdzsvaram, ir tādas specifikas, kam viņš būs labāks. Tie ir tātad tie, kuri uzsūcās, kuri labi strādā, kur tiešām tas magnijs no tās piļuļas nonāks tajā šonās, kur viņam jānonāk un sāks savus darbības, Šos visus mēs varam pirkt. Bet ir... Aptiekās viņi ir magnija sulfāts un ir magnija oksīds. Un ārsti arī jums labprāt viņus izrakstīs, kāpēc viņi tā dara, to nejautājiet man, to jautājiet viņiem. Viņi strīdēsies pretī, ka viss jau ir ļoti labi. Viņi vienkārši tā ir pieraduši strādāt ar šiem te magnijiem, bet es personīgi nerekomendēju nevienu otru. Magnija sulfāts, tas ir sērskābes sāles, ja jūs viņu apēdīsiet, jūs drīzāk dabūsiet caurīju nekā magniju sev atjaunosiet. Tā kā iekšķīgi šis nav ēdams. Es teikšu uzreiz, ka tas nav ēdams. Bet toties magnija sulfāts ir ļoti labs vannā, relaksējošām vannām, mārīgai tātad lietošanai. Un vēl viņu sauc par epsum sāli. Tātad vannā šo te sāli var bērt, un tas būs ļoti ok. Bet ēst viņu nevajag. Kas vainas ir oksīdam? Oksīds, tātad tas arī ir sāls. Un kur ir tas slasts? Kur ir tas slasts, kāpēc cilvēki izvēlās viņu arī pirkt? Viņš ir lēts, viņš ir reāli, man liekas, vislētākais, kā izēvielu ļoti lēts, tāpēc arī ražotāji viņu labprāt grib likt iekšā un piemaisīt klāta gan arī bisglicinātiem un visiem pārējiem magnijiem, tāpēc ir ļoti jāskatās etiķete, lai tur nebūtu oksīds iekšā. Un smuku uzlikt cenu. Jūs maksājat praktiski par tukšu gaisu, labākajā gadījumā. Jo
redziet, kas ir. Ja mēs skatāmies tīri uz to sastāvu, ja magnija oksīdā, magnijs, nu tīrais magnijs, tur ir daudz, tur pat kaut kāda līdz 60% var būt tas magnijs. Bet fiška ir tajā, kad viņu apēdot, viņš ļoti slikti šķīst. Jā, tātad apēdot viņam ir jāizšķīst ūdenī, lai tas magnijs var apdalīties un uzsūkties tur, kur vajag. Un tā otra sastāvdaļa tātad atsevišķi, jā, bet šis tātad ļoti slikti strādā. Nevar teikt tā, ka nekas no tā magnija oksīda neuzsūksies. Kaut kas jau tur uzsūksies, bet tas pārpalikums, jā, kas tā tad paliks zarnās, ja viņš piesaistīs ūdeni un izraisīs caurēju. Magnija oksīds ir ļoti labas caurējas zāles. Kā caurējas zāles ir ok, kā magnija, lai novērstu magnija deficītu, viņš absolūti nav ok. Jā, ir svarīgi, lai jūs to zināt. Jā, tā tad lūk par to, kā dzert, jā, es vēlreiz, jā, saku, tad skatāmies, kāds mums ir kuņģis, cik mums ir jutīgs, jā, kuņģis ir jutīgs tādu pēc ēšanas, mēs magnijus, ja kādus dzeram, jā, kuņģis mums ir ok, nu, skatāmies, jā, tātad pēc savas reakcijas apēdam, viss ok, nav nekur, viss kārtībā, jā, tātad varam ēst pirms ēšanas, pēc ēšanas, ja ir jādala, jāskatās pa stundām, pēc starp ēdam reizēm, jā, var. Tā kā tas nav tik būtiski. Sacīju, ka ir savā starpā minerāli, kas konkurē, ja, un varbūt arī vitamīni, ja, tad ir vismaz 2 stundu intervālam jābūt savā starpā. Bet ir arī dažādi medikamenti, antibiotikas un cita veida medikamenti, ko arī kopā ar magniju dzert nevajag, ja, jo magnijs var samazināt šo te zāļu uzsūkšanos. Jā, bet es domāju, ka to jūs ārstējošais ārsts, ja kādam ir tādas zāles, tad viņš to zina un viņš jums to pateiks. Vienkārši ir svarīgi, teiksim, jums zināt, ka varbūt, ja jums ir kaut kāda vajadzība, kad kaut kādas zāles lietot, jūs varat atcerēties, pajautāt savam ārstam, pateikt, es lietoju magniju, vai man ir jāuzmanās vai jādzer atsevišķi, vai šajā gadījumā tas nekādu lomu nespēlē, ka es varu brīvi arī lietot kopā vienlaicīgi ar saviem medikamentiem. Vēlreiz uzsvēršu, tas nenozīmē, ka tad, kad jūs lietojat tās antibiotikas vai tos medikamentus, ka jūs nedrīkstat magniju, nē. To, kad nevajag uzreiz vienā reizē apēdu piļuļu, virsū magniju, vienkārši tad mēs atsevišķi tagad izdzērām savas zāles, ja vajag, un pēc 2 stundām mēs varam dzert magniju. Sveiki, Andris, paldies par jautājumu. Es nezinu, cik tālu jūs esat to noskatījušies. Jūs varbūt sākumā nedzirdējāt, es stāstīju. Magnijs, jebkurš magnijs, jā, palīdz pie krampjiem kājās. Jā, pie nosacījuma, ja iemesls bija tam, ka mums ir magnija deficīts. Krampji kājās var būt arī ne tikai no magnija trūkuma. Jā? Ja mums ir krampji kājās, ja mēs izdzērām magniju un mums nepalīdz, jā, un tas bija labs magnijs, kurš uzsūcās. Es tikko stāstīju, ka tas nevajag dzert magnija oksīdu, viņš nestrādā, jā, un nevajag noteikti dzert magnija sulfātu. Visi pārējie magniji, vienalga, vai tas ir magnija cidrāts, vai tas ir magnija bizglicināts, vai tas ir magnija taurāts, vai tas ir treonāts, vienalga, kurš no magnijiem, jā, viņš palīdzēs pie muskuļa krampjiem, jā, iemesls tam bija magnijs. Ja muskuļu krampju iemesls būs cits, jā, nu tad magnijs tur palīdzēt nevar. Jā, tā kā tas ir jāskatās pašam. Nu, ir jābūt arī pietiekamā daudzumā, jā. Par tiem daudzumiem es vēl turpinājumā parunāšu, un ja būs līdz galam vēl būs kaut kādi jautājumi, jā, tad vienkārši var vēlreiz pajautāt. Kā mēs viegli varam iekrist ražotāju lamatās? Nu, tāpēc, ka mēs vienkārši nezinām, jā. Ražotāji, pārdevēji, tas nenozīmē, ka viņi speciāli grib mūs piemānīt, jā, bet viņi varbūt izmanto mūsu neinformētību, vai tā ir mūsu pašu atbildība, ka mēs neesam informēti, un īstenībā viņi pelna naudu uz mūsu nezināšanu. Es jau te pieminēju to, ka var būt klāt pie tā paša bizglicināta, var klāt būt piemaisīts arī daļa magnija oksīda, un līdz ar to tas jau būs cits rezultāts, tu maksā kā par bizglicinātu un sagaidi, ka tev būs tāds rezultāts, bet tā nav, respektīvi tu pārmaksā, jo magnija oksīds tas ir ļoti, ļoti lēts. Es domāju, ka es nekad neesmu skatījusies aptiekā, bet viņi visu laiku aptiekā ir magnija oksīds, var aiziet un paskatīties tās cenas, jā, un viņi tiešām ir lēti. Tātad kā tas ir? Ja uz etiķetes, ja mēs, piemēram, nav svarīgi, vai tas ir aptieka, vai tas internetā, vai no kaut kādām tīkla mārketinga kompānija, tas nav svarīgi, kas ir pārdevējs, jā, magnijs visur ir magnijs, jā, gan tur.
Ja mēs ņemam to burciņu un skatāmies, ir svarīgi, ja, te uz priekšu, no tā, valsts, jā, pretskatā uz galvenās etiķetes. Tur skaisti rakstīts magnēzijas, jā, 1200, jā. Un tagad mēs domājam, jā, ok, jā, mums tagad ir magnīs, jā, mums tur ir tie 1200. Nu, nē. Tad mēs griežam otru pusīti, kur jau ir maziem burtiņiem, ir obligāti jābūt rakstīts sastāvs. Un tur ir jābūt rakstītam obligāti tīrais magnīs, cik ir. Jā, parasti tad raksta, ja, vienā kapsulā vai vienā dienas devā. Jā, kādreiz dienas devā ir tur varbūt tās 2 kapsulas vai 3 kapsulas, tas arī ir smuki, viss jāizlasa un jāņem vērā. Tur katram būs savādāk, tāpēc katra pudelīte ir jāpēta. Un ir jāskatās, cik ir tīrais magnīs, jo mums ir svarīgi, ja, uzņemt vajadzīgo daudzumu tīrā magnija. Cik mums tur klāt būs tā palīga viela, vai tas būs glicināts, vai tas būs citronskābe, vai tas būs ābolskābe, vai tas, kā nu kuram, tas mums nav svarīgi. Mums ir svarīgi magniju redzēt, tīro. Līdz ar to ir jāskatās. Un vēl ir tāda lieta, ka, un šeit ir tas variants, ja tas būs vienkārši rakstīts tīrs, piemēram, magnija bizglicināts, un te ir otrā pusītē rakstīts magnijs tik un tik, skaits tātad, un nekā cita vairāk nav. Tas nozīmē to, ka tur tik tiešām ir tīrs magnija bizglicināts, ka tur nav nekādu citu piemaisījumu. Bet tajā pašā laikā es esmu reāli redzējis tādas bizglicinātu otras puses, kur ir uzrakstīts, jā, magnijs, vienkārši magnijs, un tad ir magnija oksīds vēl, un tur vēl visādi citādākas. Nē, tos mēs atstājam plauktā un nepērkam. Pērkam tīru. Ja tas ir magnija citrāts, tātad tur ir jābūt magnijam un citronskābei un viss. Nekādiem magnija oksītiem, nekādiem magnija sulfātiem tur iekšā nav jābūt. Vēl ir tāda lieta, ka ir, teiksim, šeit vai uz kastītes vai uz burciņas ir rakstīts lieliem burtiem, ka tas tur ir magnēzijas, tur varbūt klāt, vēl tur B vitamīni, vēl visādas kombinācijas. Ja? Tas arī šajā gadījumā nav tik svarīgi. Ja? Skatāmies otrā pusē, un otrā pusē nav nekā. Sastāvs vispār nav. Tādus magnījus, kur jūs nevarat otrā pusē redzēt sastāvu, kurš nav uzrakstīts, tādus es arī ieteiktu atstāt veikalu aptieku plauktos. Jo jautājums ir, kāpēc ražotājs to nav norādījis. Ja? Es tādus, kur es nevaru zināt, kas tur ir, līdz ar to tu arī, jo tur nav norādīts. Ja tur ir rakstīts magnēzijas, ja, piemēram, 400, a otras pusē nav. Varbūt tur ir tiešām magnīšs 400, varbūt nav. Kā es varu zināt, kā es varu saprast, cik man vajag izdzert. Tāpēc tādus nevajag riskēt, tādus vajag, ir ļoti plaša izvēle, ļoti pieejamās arī cenās ir. Var atrast to, kur ir skaisti, viss norādīts no visām pusēm. Kas grib iet tālāk, te var īsti arī saprast, izrēķināt to cenu. Kādreiz kā dara vēl ražotāji un pārdevēji. Viņi ieliek tajā murciņā. Tur kaut kāds uzrakstītas tās kapsulu skaits ir, ja, un tur ļoti smuki un smuka laba cena. Un ir cita burciņa, kur ir cits kapsulu skaits un ir cena lielākā, un varbūt arī tā, ka abās ir, piemēram, 60 kapsulas, un te ir vienkārši kaut kādi 11 eiro, un te varbūt tās ir kaut kādi 30 cik eiro. Un tev liekas, loģiski, es taču ņemšu to, kas ir tie 11, kāpēc man tie pa 35, bet pēc tam apgriežam otru pusi un skatāmies, ja, kā īstenībā tā dārgākā burciņa mums viena burciņa pietiks mēnesim, tā lētākā burciņa mums vajadzēs 3 mēnesim, un kopā, ja saskaita, tad tā lētā beigās iznāk dārgāk. Tā arī var būt. Ja? Tas arī ir šitais, te ir jāskatās, jāskaita līdzi, ja mēs negribam pārmaksāt, negribam iekrist. Bet tajā pašā laikā ir šeit, ir pilns reklāma, ir magnija bizglicināts gan Facebookā, gan vis kaut kur, jā, viņi visu laiku tirgo pa akciju, pa 5 eiro. Tur ir tiešām magnija bizglicināts, tur nekādu piemaisījumu nav, es vienkārši, spriežot pēc etiķetes, jā, tas, kas tur ir rakstīts. Vienīgais ir kas, un ir tādi mums arī populāri cilvēki, kas tirgo savu magniju bizglicinātu, kas saka, ka tikai manējais, tiešām ļoti dārgs viņiem magniju bizglicināts. Bet es godīgi sakot, es neredzu te baigo starpību starp to pa 5 un to dārgo. Jo arī paskatoties, un tur ir laba arī attiecība, tur ir tā dienas deva ir 3 tās kapsulas, un tur būs vienā kapsulā ir 100
130 kaut cik tie, es precīzi no galvas neatceros, ir magnīs, ir norādīts, jā, un uz to kopējo, tur ir kaut kur pie 700 kopējā tajā kapsulā, to procentālo rēķinot, ka tur nevajadzētu būt nekādiem piemaisījumiem. Par ko vēl ir cena, kur ir dārgāk? Tas ir atkarīgs no tā, kas ir ražojis to izēvielu. Ja izēvielas ražotājs ir savu ražotni nosertificējis ar visiem neatkarīgiem tiem certifikātiem un tā tālāk, tā visa certificēšana ir ļoti dārga, viņa reāli ir dārga. Un līdz ar to ražotājs tātad savai izēvielai arī to piepluso klāt pie cenas. Un līdz ar to var būt tā, kad ir kaut kāds, piemēram, mēs tagad salīdzināsim tieši magnīju biglicinātu, tāpēc, ka man ir divas cenas, ko es zinu. Dārgais magnīja biglicināts, viņš tiešām var būt ar visiem certifikātiem un tā tālāk, jā, un tas, kas tā kā dod jums to drošību, ka te točna ir viss čikiniekā. Bet tajā pašā laikā tas ražotājs, kuram ir tas magnīja biglicināts par tiem 5 eiro, ja tur nav nekādu oksīdu iekšā un uz etiķetes tas nav norādīts un skatoties pēc tām procentālām attiecībām, tur viņam tā kā nevajadzētu būt, ja? Tad tur būtu procentāli vairāk. Nav teikts, ka viņš ir tāpēc sliktāks. Un es varu teikt, ka viņš ir arī praksē izmēģināts, ir ļoti tieši interesanti, un viņš strādā, tā tad viņš nav slikts. Vienkārši kādam mazākam ražotājam, vai viņš varbūt tās ir nesen sācis ražot, vai, nav svarīgi kādu, ja viņam vienkārši nav šo te certifikātu, bet viņš ir godīgs ražotājs bez certifikāta. Jo tas godīgums jau ir tajā ražotājā, ja, tas certifikāts vienkārši ir tas pierādījums priekš mums, priekš skatītājiem. Ja, jo, tāpēc tas nav teikts, ka tas būs tāpēc sliktāks, ja. Un te ir tas moments, kur mums ir jādomā līdzi un jāskatās, jā, jo tā mēs domājam, mums vajag magnīju, mums vajag to, tas tur 35, tas tur 50, tas tur vēl nezinu cik un kur ņemt naudu un kā to visu izdzīvot, jā, nav teikts, jā, nav teikts, ka arī pa 5 eiro tas ir slikts, nav slikts. Skatoties, kas ir iekšā, jā. Tā kā tam ir visam jādomā līdzi ar galvu. Tad vēl ir tāds jautājums parasti, cik tad to magnīju vajag. Es jums uzreiz varu teikt, ja mēs runājam profilaktiskām devām, tas, kas pārsvarā ir visiem MLM kompānijām, jā, tur ir multivitamīnu kompleksi, vēl tur kopā kompleksi, jā, tur ir nelielas devas, jā. Profilaksē ēst, tas būs ļoti ok. Bet, ja iet runa jau pat, kādam tur ir krampji, jā, kādam tur ir vēl kaut kas, kam vajag, lai galva strādātu labāk, ja ir kaut kāds projekts jātaisa. Miegam, tiem pašiem nerviem jūti, ka lai tev būtu tā trauksme nav. Tas nozīmē, ka jau vajag tādas lielākas devas, un tad noteikti vajag ņemt magnīju, kas ir atsevišķi, kas nav ne ar ko kopā. Un tās devas, ko parasti tā kā rekomendē pieaugušam cilvēkam, ne bērnam, pieaugušai sievietei, vīrietim, ir aptuvenās tās devas ir no 300 līdz 420 mg dienā, bet tas ir tāds ļoti tāds vispārīgs. Katram būs individuāli, skatoties, jo magnīja devu principā aprēķina pēc tā, cik ir svars, pēc svara, pēc tā vīrietis vai sieviete, un arī pēc jūsu fiziskās aktivitātes. Fiziski aktīvam cilvēkam, kas nodarbojās ar sportu vai aktīvs dzīvesveids vai fiziski smags darbs, jā, šī deva būs lielāka. Vai arī tam ir, teiksim, mentāli ļoti, ļoti cilvēks ir ar galvu strādā, jā, teiksim tā. Tas viss ir ļoti, ļoti individuāli. Bet tas tādas rekomendējumās devas, vienkārši to saku, lai jūs saprastu, ka ja jūs gribat novērst kaut kādas problēmas saistītas ar magnīju deficītu, un ja jūs ēdīsiet 1 piļuļu dienā, un tur būs kaut kāda 100 mg, jā, tas būs krietni par maz, jums nebūs nekāda rezultāta. Tie savi 300, 400, jā, tas būtu tāda minimālā deva. Bet iespējams, kad, ja individuāli uz to paskatās, situāciju izvērtē un izrēķina, jā, ka tas varbūt arī vairāk. Jā, vīriešiem sportistiem tas var būt līdz 800 arī. Par 800 vairāk nevajag. Tā ir augšējā robeža. To arī var piefiksēt, ja? Lūk. Vēl noslēgumā tādu lietu par magnīju. Magnīju ēdot papildus, protams, ir jāatcerās to, ka magnījs ir mums pārtikā. Un ir jums jāskatās, ko jūs lietojat. Tas, kur uzreiz, jā, ir sevišķi vasara tagad visos zaļajos dārzeņos, jo tumšāki zaļi dārzeņi, jo tur vairāk ir magnija,
Jā, tātad kas tas ir? Tas ir kāposti, visi brokoļi, visi salāti, tas ir tas saucamais kēlu, piemēram, tās lapas, jā, tumši zaļās, tur ir daudz visi, tātad zaļumi, dilles, petersīļi, kindza, lociņi, ar vārdsakot, viss, kas ir zaļš, jā, tur tātad ir magnīs. Vasara mums ir tas, kad mums ir šī iespēja tiešām dabiskā veidā, viņu apēst pietiekami daudz. Un, ja mēs, piemēram, paskatāmies par to kultūru, ēšanas kultūru varbūt, kāda ienāca prātā, jā, kad ir vasara, tas arī ir šašliku laiks, jā, bet Latvijā jau nav ierasts. Ja mēs salīdzinām, piemēram, ar to pašu Kaukāzu, kaut vai Gruziju, ja, kā viņi ēd, ja, viņi tur ēd šašliku, un pie tā šašlika ir kaudze ar šiem te zaļumiem. Ne gurķi, ne tomāti. Tieši šie te zaļumi. Mums nav šī tradīcija. Mēs varam padomāt par to, ka varbūt tās mēs varētu pamēģināt ieviest, jā, arī. Tas nāks tikai par labu. Tas nāks par labu ne tikai kā magnija avots, tas vēl es pateikšu ne pa tēmu uz priekšu, tas nāks par labu arī tad, jūs noteikti esat dzirdējuši, jā, tos, kad tur tie apceptie un piedegušie piedegumi, ka tur tie kancerogēni un vēl kaut kas, lūk, ja jūs ēdīsiet to šašliku ar kaudzi zaļumiem, tad tas arī, tā kā neutralizē arī tos visus kancerogēnus. Jā, tā kā tas tāds vēl pulsiņš uz priekšu. Bez zaļumiem rieksti, jā, dažāda veida rieksti ir magnija avots, aknas. Un praktiski magniju pārēsties ir ļoti grūti, ar aknām droši vien var. Ja aknas jūs ēdīsiet katru dienu, vai vienā reizē jūs apēdīsiet ļoti daudz, jā, tad, var. Tas ir vienīgais veids, kā var magniju pārēsties. Un ja jūs apzināti, jā, tad vienkārši ņemsiet, neskatīsieties uztura bagātinātājus, cik jums vajag 2, 3 vai 4 piļuļas, bet jūs visu burciņu izēdīsiet uzreiz, tad arī, protams, būs peridos un būs slikti. Tā nevajag darīt. Bet tā, principā, ja jūs esat normāls cilvēks, jūs sekojat līdzi, saprotat, ko jūs darat, magniju pārēsties nav iespējams. Vēl varētu būt tāds jautājums, kurās situācijās, kāpēc mums tas deficīts var rasties. Jo, ja mums tā godīgi ir jāsaka, jā, tad magnijs ir viens no tiem, kur patiesībā cilvēkiem ir cauru gadu faktiski deficīts. Ir mums viņš par maz, ja mēs tā ņemtu un kārtīgi izpētītu, jā, faktiski mums. Vislabāk ir tā, ka, ja tik tiešām cilvēks nav tāds, kas ļoti ar to veselīgu dzīvesveidu ir aizrāvies, kas ļoti tiešām regulē, ko viņš tur ēd, vienkārši kā cilvēks parastais, jā, tad vislabāk ir magniju ēst visu laiku plus klāt, un tad točina nebūs deficīta, jā. Kas izraisa? Ja mēs neēdam tos pārtikas produktus, kuros ir magnijs, loģiski pats par sevi, stress, un nevis tāds pēkšņais stress, ka kāds uz kājas uzkāpa vai kaut kas tāds, jā. Bet tas, kas ir fonā. Bet, ja mēs tā padomājam, mums tas fona stress mums jau ir visu laiku. Man liekas, kopš sākās Covid afēra, un kas pārauga vienā karā, otrā karā, un vispār viss, kas ir tagad dzīvē, no rīta bija tā, vakarā jau ir pavisam savādāk, jā, un tas nenoteiktība un tas tā nestabilitāte, tas mums ir tas stresiņš fonā visu laiku. Tāpēc arī tas magnijs ir tā kā klāt negulēšana. Jā, ja mēs neizguļamies, ja mums miegs nav kvalitatīvs, jā, tas arī mums uzdod par magniju. Ejam paši, kāda ir situācija, kā mums nevajag gaidīt to, ka mums sāks krampji, jeb vēl kā savādāk, jā, izpausties, jā, vienkārši paskatāmies pirmām kārtām savu ēdienkarti, ko mēs varam pielikt klāt, nevaram, jā, tad paņemam, izvēlamies to magniju, kuru pielikt klāt. Ja nav principiāli svarīgi magniju enerģijai, vai magniju miegam, vai magniju tur smadzenēm, vai tur vēl kaut kas, paņemiet, nopērciet to magniju bioglicinātu pa tiem 5 eiro un esiet laimīgi, Nav nekāda neiespējama misija. Ko ar magniju kopā ēst nevajag? Kalcijs, tas ir varš, tas ir dzelzs, ar kuriem magniju vajag ēst atsevišķi, ja mēs ēdam visus lielās devās. Nevajag ēst vienā reizē. Un vēl, kas ir svarīgi saprast, ka cilvēki bieži vien meklē kaut kādu brīnumu līdzekli, kaut kādu vienu piļuļu, kas atrisinās visas problēmas, un tādu nav. Jā, mums organisms tādā veidā nestrādā. Organisms mums strādā, mums absolūti viss. Ja mums sāp pirkstiņš, tas nozīmē, ka mums kaut kur ir zgojis visā organismā.
Jā, mums nav atsevišķi orgānu, un mums nav arī atsevišķi kaut kādi magnīji, C vitamīni, B vitamīni, kas tagad glābs situāciju. Mums vajag visu pareizā proporcijā, pareizā laikā, pareizā vietā, un tāda mums būs gan enerģija, gan veselība, gan nebūs ne krampju, neko. Jā. Tad magnīs darbojās kopā gan ar kāliju, gan kalciju, nātriju, vitamīniem, olbaltumiem un tā tālāk. Tā ir vesela sistēma. Jā. Ir, protams, vēl tēma par magniju un B vitamīnu, kā kopā vai atsevišķi. Mums organismam vajag gan B vitamīnu, gan magniju. Jā, tas ir profilaksē, ok, var kopā, var magniju ar B6, jā, bet magnijs strādās arī, ja jūs dzersiet magniju atsevišķi un B6 atsevišķi, nav obligāti, ka jābūt vienā piļuļā. Jā, un ja jūs dzerat D vitamīnu un jums analīzes nerāda, viņš jums nekāpj uz augšu, tas arī var būt, ka ir magnija deficīts, jā, jo D vitamīns, lai no tā, ko mēs apēdām, varētu pārvērsties par to, kuru mums vajag, jā, jo tas, ko mēs apēdām, tas, kas mums organismā strādā, tās ir divas dažādas lietas, tur arī vajadzīgs magnijs, bez magnija tas nenotiek, jā, tā kā, 100% neviens nevar pateikt, cik reakcijās magnijs vispār darbojās. Tas, ko var droši teikt, ka tas ir vairāk kā 300, ir avoti, kas min 600. Es domāju, ka neviens to līdz galam arī nav izskaitījis, jā, bet es domāju, ka 300 ir pilnīgi pietiekami saprotami, jā, ka magnijs ir katrā mūsu šūnā. Katrā. Jā, eritrocītos varbūt nav, jo tur enerģija neražo. 100% nezinu, bet tas nebūtu tik svarīgi. Ja, tad magnijs ir visur, mums ir būtiski nepieciešams, ja, lai mūsu visa sistēma varētu strādāt kā pulkstenis. Un ne tikai magnijs, bet magnijs tajā skaitā. Ja. Tātad apkopojumā, ja, bisglicinātu mēs dzeram vakarā. Jautājums, kā dzert, bet tieši pirms gulētiešanas nē, tās nav miega zāles. Tāpēc, ja mums vajag ēst kopā ar vakariņām, tieši tāpēc, ka kuņģis streiko, un tas būs tādas 3 stundas pirms gulētiešanas arī būs ok, ja mēs viņu varam ēst neatkarīgi no ēdam reizes, jā, tad stundu pusotru pirms gulētiešanas, jā, lai var paspēt iedarboties, tā kā nomierinoši uz nervu sistēmu, jā, lai mums ir vieglāk aizmigt. Malātu tātad mēs no rīta vai pusdienas laikā, magnija malātu ļoti labi tieši pirms sporta aktivitātēm, lai enerģija un pēc tam nesāp muskuļi. Citrāts ir ļoti elastīgs variants, te vienīgais ir jāskatās, ja kādam ir ļoti švaks vēders, caurējies tāpatās un mīksts vēders, tad citrāts var vēl pamīkstināt. Tas ir vienīgais, uz ko ir jāskatās treonāts, tātad atkarībā no mērķa, jā, ja mums viņu vajag. Jā, un skatāmies, ar ko kopā mums ēst, ar ko kopā neēst, kur vajag atsevišķi. Lūk, ja kādam tāds noskatīsies, būs pacietība un būs jautājumi, ja jūs viņus droši variet rakstīt, es pēc tam, ja viņi tur būs, es viņus pēc tam apkopošu un atbildēšu, ja būs nepieciešams citā video. Nobeigumā gribu piebilst to, ka es neesmu pārdevējs, es netirgoju ne magniju, ne jebkādus uzturbagātinātājus, es vispār līdz ar to tātad mans vēstījums, tur apakšā nav nekādas manas izdevības. Jā. Un tieši tāpēc es par to runāju. Tāpēc, ka tad, kad es esmu bijusi interesētā personā, tā kā es arī pārdevu uzturbagātinātājs, ja, tad es plaši, man tas likās nepareizi iet un runāt, ja, tātad tas iznāk tā kā. Es iekšā savas community, jā, tur es cilvēkiem skaidroju, bet es nenācu. Tagad šajā laika periodā es saprotu un es jūtu, kā es to varu droši atļauties. Man šīs zināšanas ir pirmām kārtām praktiskas, otrām kārtām es arī pati priekš sevis. Esmu mācījusies, faktiski varētu iet un strādāt kā neirokaučs, ja. Šī te profesija paredz pirmām kārtām visu. Mēs mācījāmies 4 mēneši, patiesībā 1 mēnesi tikai vienkārši viss par uzturu, par visādām dažādām diētām un tā tālāk. Bet patiesībā tie 4 mēneši bija par to, kas mums notiek vēderā un tā tālāk, jo smadzenes nav arī atsevišķi kaut kur orgāns no atsevišķi no visi ķermeņa, ja, un tikai pēc tam mēs nonākam līdz smadzenēm. Ja, tā kā, tāpēc man jautā tie cilvēki, kas mani zina, viņi zina, ka es zinu, un jautā gan par magniju, gan tā tālāk, un tad es sapratu, ka vienkārši es varu iziet Facebookā, ierakstīt un tās elementārākās lietas vismaz salikt tā pa plauktiņiem, tie aktuālie jautājumi, kas man bija tā kā prātā, ko cilvēkiem uzdot. Bet, ja es uz kādu jūsu jautājumu neatbildēju, jums ir papildus jautājumi, jā, tad droši rakstiet, ja es zināšu un ja es varēšu, jā, tad es atbildēšu.
Paldies visiem, kas klausījās, kas skatījās. Paldies Andrim par jautājumu. Un paldies arī visiem tiem, kas varbūt tās saņems drosmi un spēku un veselu stundu atradīs noklausīties. Un ceru, ka būs vēl jautājumi, tāpēc, ka, ja jūs jautājat, tad es varu plašāk un atbildēt tieši to, kas jums ir interesanti. Tagad saku visiem čau, čau, ar labu vakaru.